Un šodien mums ir ciemos BMW E93, tas ir kabriolets vecais modelīts. Un parādīšu šī video pareizu stikla tonēšanu šādiem auto, kuriem ir stikli bez rāmi un ļoti daudz kustīgās detaļas. Jā, un kā parasti šādas te stikla redzamās maliņas vienmēr apslīpējam, lai neredzamās malas saucamās. Šai mašīnai ir 90% tonējums aizmugurējai daļai un priekšā liekam 3M kristāllaina 90, kura izies tehnisko apskati, un karstuma atstarošana būs 35%. Šāds komplektiņš arī, protams, jāslīpē maliņas, jo stikls ir bez rāmja, plus vēl šai mašīnai gar maliņām nāk tāds matriks. Šīs pumpas arī ir kārtīgi jāapstrādā, lai plēve pielīp un virinoties nekas nenāk nost. Protams, viss tiek pārbaudīts, vai visas kustošās detaļas strādā, viss nekur neķerās, viss darbojās. No iekšpuses tāds. Kopumā jau baigi ideāli viss sanāca. Laika ziņā kabriolets aizņem ilgāku laiku nekā standarta automašīnā, bet baigi arī nekur nesteidzos, jo man vajadzīgs labs rezultāts, kurš būs ar garantiju klientam, ka nekas nenotiks, nenāks nost. Tad šādi izskatās 90% tonējums aizmugurējai daļai, un priekšējiem stikliem ir 3M kristāllaini, kas izies tehnisko apskati.